Esmu koks pilsētā. Un man vienreiz pietiek. Es negribu te augt, nekad neesmu to gribējis. Cīlis mani iesēja meža pļavā. Jūs mani uz šejieni pārcēlāt. Un paši tagad burkšķat lapas, traucē, ēna, krīt un flīzes ceļas. Mana vilšanās nu jau ir dziļāka par saknēm, jo arī tās jūs traumējat un bojājat man jau kopš bērnības. Nu kā lai es stāvu ar taisnu muguru, ja man ir sagrieztas pēdas? Nu, kā lai nejūtos sasiets, ja visapkārt man ir vadi? Varbūt ir laiks ņemt un iebāst viņus pazemē? Ak, pārēsi, tur jau arī nav nekāda glābiņa. Tur jūs manās brūcēs vēl iebarat sāli un tad brīnāties, ka zāri nokalst. Draugi, man trūkst elpas. Esmu tā nospiests, ka nav spēka ne runāt, ne arī ēst. Aiziet, aiziet, palīdziet nolaist man rokas vēl ātrāk. Grieziet, kur tik vien redzat. Galvenais, lai es jūs netraucēju. Jūsu šausmu filmas, mīļie, ir mana ikdiena. Lai kur es skatos, visur ir sāģis. Lūk, vēl viens. Lūdzu, lūdzu! O, kas tad tas? Izskatās, ka pārmaiņas pēc kāds darbojas ne tikai ar zāģi, bet arī ar galvu. O, varbūt tas ļaus man atbrīvoties no visa šīs smaguma. Jā, palīdzi man nomest vecu un aizmirst visu mokošo. Es gribu atkal uzplaukt, priecēt sevi un citus. Tāpēc arī nākamreiz, kad gribat man palīdzēt, sūtiet arboristu. Tad es būšu koks, kuram beidzot pietiek. Mīlestības!